Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva, no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Mateja evaņģēlijā, 6. Nodaļā, kur no 24. Līdz 34. Pantam Jēzus saka šādi. Neviens nevar kalpot diviem kungiem, vai nu vienu tas ienīdīs un otru mīlēs, vai arī vienam izdabās un otru nicinās. Jūs nevarat kalpot Dievam un Mamonam. Tādēļ es jums saku, nezūdieties savas dzīvības dēļ, ko ēdīsiet un ko dzersiet, nedz savas miesas dēļ, ko vilksiet mugurā. Vai tad dzīvība nav vērtāka par barību un miesa kā drēbes? Pavērojiet putnus debesīs. Ne tie sēj, ne pļauj, ne savāc ražu šķūņos. Jūsu debesu Tēvs tos baro. Vai jūs neesat daudz vairāk vērti kā viņi? Kurš no jums ar savu zūdīšanos var pagarināt savu mūžu kaut vai par olekti? Kādēļ jūs zūdāties par savu apģērbu? Mācieties no lilijām pļavā, kā tās aug, ne tās nopūlas, ne vērpi, bet es jums saku, pats Sālamans visā savā godībā nebija tā tērpies kā viena no tām. Ja nu Dievs pļavas zāli, kas šodien ir, bet rīt tiek iemesta krāsnī, tā ģērbi. Cik gad daudz vairāk jūs masticīgie. Tādēļ nezūdieties sacīdami, ko ēdīsim, ko dzersim, ko vilksim mugurā, jo pēc visa tā pagāni dzenas. Jūsu debesu Tēvs zina, ka jums visa tā vajag. Meklējiet vispirms Dieva valstību un viņa taisnību. Tad jums viss pārējais tiks iedots. Nezūdieties par rītdienu, jo rītdiena pati par sevi parūpēsies. Katrai dienai pietiek savu bēdu. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Izrādās, viens no iemesliem, kādēļ tieši cilvēks laika gaitā ir kļuvis par dominējošo sugu uz zemes, ir mūsu spēja elastīgai sadarbībai vienam ar otru ļoti lielos apmēros. Ir dzīvnieku sugas, kuras ir spējīgas vai uz vienu vai uz otru, taču ne uz abām lietām reizē. Tā, piemēram, skudras vai bites arī spēj sadarboties ļoti lielos apmēros. Tūkstošiem, simtiem tūkstošu kukaiņu var veidot vienu sistēmu, taču tas notiek ļoti striktu noteikumu ietvaros un atliek tikai pamainīties kādiem ārējiem apstākļiem, lai to sadarbība tiktu apdraudēta. Vai, piemēram, šimpanzes ļoti elastīgi savā sadarbībā, spēj pielāgoties dažādiem apstākļiem, taču apmēri ir ļoti nelieli. Sadarbība ir iespējama tikai starp indivīdiem, kuri viens otru zina un pazīst personīgi. Cilvēks turpretim ir vienīgais, kurš elastīgi piemērojas visdažādākiem apstākļiem un sadarbojas ar ļoti daudziem cilvēkiem, kurus personīgi nemaz nepazīst. Un kā apgalvo Jeruzalemes Ebreju universitātes profesors Yuvals Noah Harari, tas ir tādēļ, ka cilvēks, atšķirībā no pārējiem dzīvniekiem, ir spējīgs radīt stāstu, paši izdomātu stāstu, kuram tic daudzi citi cilvēki. Kas tad arī ļauj viņiem visiem savstarpēji sadarboties? Skaidrības labad,
viens uzskatāms piemērs varētu būt nauda. Pēc būtības naudas banknoti ir visnotaļ bezvērtīgs priekšmets. Taču cilvēks ir izveidojis stāstu, kuram šobrīd tic absolūtais vairākums pasaules iedzīvotāju. Ja mums makā ir 5 eiro, faktiski ir 100% iespēja kādā no veikaliem tos izmainīt pret krietni lielu banānu ķekaru. Bet ja mēs mēģinātu šos pašus 5 eiro iedot šimpanzei, lai tā mums pretī iedot banānu, arī šajā gadījumā rezultāts ir paredzams faktiski 100%. Banānu mēs nedabūsim, jo šimpanzē nauda nenozīmē neko. Tā ir fikcija. Tas ir cilvēka izdomāts stāsts un darbojas tikai paša cilvēka izveidotajā sistēmā. Dzīvajā dabā naudas nav. Tur ir banāni, tur ir daudz citu milzumu vērtīgu lietu, taču naudas dzīvajā dabā nav. Kad Jēzus saka, ka nav iespējams vienlaikus kalpot Dievam un mamonam, jeb mantai, tas ir tādēļ, ka šie divi ir ļoti atšķirīgi un savstarpēji nesavienojami stāsti. Lai arī Dievs nav priekšmets starp citiem priekšmetiem šajā pasaulē, ideja par Dievu ir vistiešākā veidā saistīta ar realitāti, izriet no realitātes un balstās realitātē. Savukārt nauda, bagātība, lai arī dažkārt izskatās ļoti priekšmetiska, ir tikai cilvēku iedomu un fantāziju auglis, kas turklāt, kā droši vien to labi zinām, nepārtraukti rada cilvēkā dažāda veida nepatīkamas izjūtas. Ne tikai nemieru, raizes, zūdīšanos, stresu, bet arī skaudību, alkatību, dusmas un tamlīdzīgi. Jā, ko ēdīsim, ko dzersim, ko vilksim mugurā, ja nu man nepietiks, ja nu pietrūks, ja nu manam tuvākajam būs vairāk, un skat, viņam ir vairāk, kāpēc, pa kuru brīdi, tāda māja, tāda mašīna, tāds status, es arī gribu, nav godīgi. Fokusējot savu uzmanību uz naudu, mantu un labklājību, un šajā ziņā nemitīgi salīdzinot sevi ar citiem, diemžēl aug aizvainojums, rūgtums, vilšanās un tam līdzīgas izjūtas un pieredzes. Gan jau būsim pamanījuši, ka Jēzus savās līdzībās ļoti bieži izmanto piemērus tieši no dabas, no apkārtējās fiziskās realitātes. Tā arī šeit kalnu uzrunā. Viņš saka, pavērojiet putnus debesīs. Ne tie sēji, ne pļauj, ne savāc ražu šķūņos. Jūsu debes tēvs tos baro. Vai jūs neesat daudz vairāk vērti kā viņi? Mācieties no lilijām pļavās, kā tās aug. Ne tās nopūles, ne vērpi, bet es jums saku, pats Sālamans visā savā godībā nebija tā tērpies, kā viena no tām. Jūs pamanījāt zīmīgi, Jēzus neaicina vērot cilvēka radītās sistēmas. Viņš nemudina savus klausītājus, vērojiet augļotāju aizdotos procentus. Skatieties, kā kāpj un krīt fondu, tirgi un biržu indeksi, jūs taču esat tikpat vērti. Un ja jums būtu kaut tikai viens denārijs, jūs varētu kalnus pārcelt. Nē. Viņš saka, ja nu Dievs pļavas zāli, kas šodien ir, bet rīt tiek iemesta krāsnī tā ģērbi, cik gan daudz vairāk jūs masticīgie. Nezūdieties, sacīdami, ko ēdīsim, ko dzersim, ko vilksim mugurā, jo pēc visa tā pagāni dzenas. Jūsu debes tēvs zina, ka jums viss tā vajag. Meklējiet vispirms Dieva valstību
un viņa taisnību. Tad jums viss pārējais tiks iedots. Līdzīgi kā Jēzus, savulaik tāds pats, visnotaļ liels reālists bija arī ķēniņš Sālamans. Vienā brīdī viņš saka, redzi, ko es vēl ieraudzīju zem saules? Nedz žiglākie uzvar skrējienā, nedz spēcīgākie kaujā, nedz gudrākajiem maize, nedz saprātīgākajiem bagātība, nedz zinīgākajiem vēlība. Laiks un gadījums valda pār visu. Citiem vārdiem, realitātei ir tādi slāņi un dziļumi, kuri nepadodas cilvēka kontrolei un manipulācijai. Lai kā mēs to gribētu. Mēs domājam, ja vien būsim pietiekami žigli, spēcīgi, gudri, saprātīgi, zinīgi, mēs spēsim visu nokontrolēt. Taču nē. Nevienmēr un nevisur. Un ja mēs to nesapratīsim un nepieņemsim šo patiesību, mēs vienkārši iedzīvosimies milzu stresā un sirds sāpēs. Un labumu no tā, protams, nekāda, jo kurš gan no jums ar savu zūdīšanos var pagarināt savu mūžu kaut vai par vienu olekti, retoriski jautā Jēzus, un nosauc savus mācekļus par masticīgiem. Masticīgi. Nav tā, ka mācekļi būtu pavisam neticīgi. Nē, nē, ir kaut kādas jomas viņu dzīvēs, kurās acīm redzot, viņos ir pietiekama paļaušanās uz Dieva žēlastību un gādību. Bet ir arī tādi dzīves aspekti, kuros šādas paļaušanās nav, kur viņiem aizvien kaut kā liekas, ka visu var izdarīt pašu spēkiem. Nu un tad, kad pašu izdomātos uzstādījums sasniegt neizdodas, nu tad iestājas vienā brīdī panika un klaigāšana. Lūk, viena tāda joma, acīm redzot, ir saistīta ar naudu un ar to cieši saistītais iztikšanas un labklājības līmenis, kurā parādās tā masticība. Bet otra reize atcerties, kad Jēzus mācekļus nodēvēja par masticīgajiem, bija toreiz vētrā uz jūras, kad mācekļi vairs nespēja savaldīt savu laivu, un piepeši viņiem likās, ka gals ir klāt. Kā jau kādreiz esam par to sprieduši, jēdzienā masticība parādās tas grieķu vārds oligos, daš, daži. Jā, no šī paša vārda arī mums zināmie oligarhi, kad valsti faktiski vada un nozīmīgākos procesus ietekmē burtiski daži cilvēki. Tad lūk, Jēzus aizrāda mācekļiem, ka viņu ticību un paļāvību uz Dievu attiecas tikai uz dažiem dzīves aspektiem. Uz dažiem. Tas paļaušanās labvēlīgais efekts, tas paļaušanās izstarojums uz dzīvi ir pārāk niecīgs, pārāk šaurs. Lielākajā vairumā dzīves notiek izmisīgi mēģinājumi visu pakļaut pašu kontrolei un manipulācijām. Bet nav iespējams, Jēzus saka. Nav iespējams, saka arī ķēniņš Sālamans. Un ja ir, nu tad tikai uz īsu brīdi un visbiežāk par milzu cenu, turklāt parasti uz līdzcilvēku rēķinu. To gan tikai saprot ar laiku, caur pieredzi, caur klupieniem, kritieniem. Jo kādu laiku arī pašiem mācekļiem likās, ka arī viņu skolotājs veido kādu noteiktu sistēmu, kādu struktūru, kurā katrs no viņiem varētu atrast sev kādu nozīmīgu, ar varu un ietekmi nodrošināt vietu. Bet, kad Jēkabs un Jānis vienreiz centās Jēzu pierunāt šādu iespējamu privileģētu pozīciju viņiem norezervēt,
Skolotājs viņiem sacīja, jūs zināt, ka tie, ko par tautu valdniekiem tur, tās apspiež, un viņu varenie ir varmācīgi pret tām, bet tā lai nav starp jums. Kas no jums grib būt liels, tas lai ir jūsu kalps, un kas jūsu vidū grib būt pirmais, tas lai ir visu vergs. Izrādījās, Jēzus nebūt nevēlas veidot kārtējo struktūru, kārtējo pašizdomāto stāstu, ar kura palīdzību mobilizēt un vienlaikus turēt īsā pavadā daudzus, jo daudzus cilvēkus. Jo viņš ļoti labi redzēja, ka tādu pašizdomātu ideoloģiju, mākslīgu sistēmu un struktūru, kas apgrūtina cilvēka dzīvi, jau tā ir pārāk daudz. Jā, varbūt vienā brīdī liekas, ka pašu radītās iedomas un ilūzijas, kurās dzīvojam, nu, ir tā kā tāds patvērums, tāds glābiņš no skarbās realitātes un ikdienas. Taču ilgtermiņā mūsu pašu veidotie stāsti, kuriem no sirds ticam, var pārvērsties par iekšējiem cietumiem, no kuriem vairs nav iespējams izlausties. Un mēs paši paliekam par savu stāstu ķilniekiem. Interesanti, kādu dienu pirms vakara Panorāmas Latvijas televīzijas pirmajā kanālā secināju, ka faktiski tiek rādīts tikai divu veidu reklāmas. Skatītājiem ļoti plašā klāstā tiek piedāvāti dažādi bezrecepšu medikamenti un tikpat plašā klāstā ātrie kredīti. Zāles un nauda. Divi ļoti spēcīgi stāsti, kuriem tic absolūti lielākais vairākums pasaules iedzīvotāji. Un likumsakarīgi tie ir arī vieni no visjaudīgākiem biznesiem šajā pasaulē. Protams, sapratīsim pareizi, ka ne zāles, ne nauda jau nav kāds ļaunums pats par sevi, no kā būtu jāatbrīvojas pēc iespējas ātrāk. Tas nav tā, ka pasaule bez zālēm un bez naudas automātiski kļūtu par labāku vietu, kur dzīvot. Taču Jēzus vēlas norādīt, ka cilvēku radītām mākslīgām sistēmām ir tieksme pašsaglabāties un kļūt pašcentrētām, egoistiskām un attiecīgi paverdzināt tajās iesaistītos. Un tas viss vien iemeslu dēļ. Cilvēks meklē drošību pats savās iedomās un ilūzijās, nevis reālajā pasaulē, reālajā dzīvē. Tādēļ Jēzus piesauktā mamona jeb mantas varai, kas ir ļoti spēcīga un vilinoša, un vienlaikus arī paverdzinoša un ārdoša, tai pretī var likt tikai kaut ko daudz, daudz lielāku. Dievu un paļaušanos uz viņu. Un tas, ko Jēzus grib mācekļiem sacīt, ja mēs esam kaut nedaudz sevī atklājuši spēju paļauties uz Dievu labvēlību un gādību, mums jāmācās šo izjūtu, šo pieredzi paplašināt un attiecināt uz aizvien jauniem mūsu dzīves aspektiem un brīžiem. To mazo ticības graudiņu, kas mūsos ir iesējies un ko esam varbūt pamanījuši, ļaut, lai tas aug lielāks, lai tas aptver aizvien vairākas dzīves jomas. Tāpēc meklējiet vispirms Dieva valstību un viņa taisnību. Tad jums viss pārējais tiks iedots. Kā mēs zinām, Dieva valstība ir jebkura tāda vieta un laiks, kurā lietas notiek saskaņā ar Dieva gribu. Un atcerēsimies, ko apustuls Pāvils raksta par Dieva gribu. Baušļi, viņš saka, nepārkāp laulību, nenogalini, nezodz, neiekāro,
un ja vēl ir kāds cits bauslis, tie visi kopā izsakāmi šajā vārdā mīli savu tuvāko kā sev pašu. Mīlestība tuvākajam ļaunu nedara. Tātad visur tur, kur cilvēki ir iemācījušies nedarīt viens otram pāri, visur tur, tādā vai citādā veidā, ir piedzīvojama Dieva valstība. Un Jēzus saka, meklējiet šādu dzīvi. Tiecieties pēc šādas dzīves. Mācieties to ieraudzīt sev apkārt. Sāciet ar dabu. Pavērojiet putnus, puķes, šimpanzes, skudras, saule, lietus, vējš un tā tālāk un tā joprojām. Pamaniet, cik Dieva žēlastība un gādība ir neizsmeļama. Ieraugiet to, pamaniet to, sajūtiet, mācieties uz to paļauties. Un kas zina, cik daudzas jūsu pašu radītās sistēmas un struktūras izrādīsies pilnīgi liekas un nevajadzīgas. Tās beigās rada tikai zūdīšanos un nedrošību. Bet ar to dzīvē nevar pielikt nevienu olekti. Bet, ja, protams, savā dzīvē saskatīt Dieva valstību, respektīvi viņa gādību, labvēlību, ja mācāmies to īstenot viens pie otra, tas ienes dzīvē kādu nozīmīgu alternatīvu. To, ko Pāvils dēvē par Dieva garu. Mīlestību, mieru, prieku, izturību, krietnumu, labestību, uzticamību, lēnprātību, savaldību. Lūk, labākais veids, kā uzlabot dzīves kvalitāti, attiecības, drošību, dzīvojot ticībā un atvērtībā Dieva labvēlībai. Āmen.